Re, viss ēters ir te! Dēls teātra gaisā jūtams pirmizrādes saspīlējums. Noris gatavošanās režisora Viestura Kairiša jaunākajam iestudējumam Brands. Kādreiz leģendārais Ibsena Lugas iestudējums 70. Gadu vidū iekļauts pat Latvijas kultūras kanonā. Kairiša Branda versija ir jaunā un mūsdienīgā tulkojumā ar galvenā varoņa transformācijām. Iestudējuma mūzikālā partitūra uzticēta komponistam un diriģentam Jēkabam Jančevskim. Lielās mūzikas balvas laureāts Jēkabs Jančevskis iepriekš rakstījis mūziku vairākām teātra izrādēm Nacionālajā teātrī. Brands ir komponista līdz šim lielākais un apjomīgākais darbs. Iestudējuma tapšanas laikā komponistam teātri ierādīts pat atsevišķs kabinets. Principā te es dzīvoju, un šeit es arī gulēju. Nu, ne tā kā pa nakti, bet pusdienas laikiem. Autors savu mūziku raksturo kā eklektisku. Ar dēls teātra lielās zāles skaņas tehniskām iespējām skatītājiem radīta sajūta, ka skaņa it kā ceļo telpā. Šķietamā robežu nojaukšana man arī deva tādu brīvu vaļu, jo es negribēju nedot Dievs neko sakņot kaut kādos iepriekšējos iestudējumos vai kaut ko, tāpēc es arī teicu, ka es neesmu neko speciāli neklausījies, neskatījies, vispār neko. Bija vietas, kur es centos tik tiešām, nu, kad ir tā daudzdimensionālā sajūta, ka tu esi kaut kur pa vidu un tad kaut kur aizmugurē parādās koris vai ērģeles vai elektronika. Nu. Vienkārši tas ļoti patīk, ko viņš radīja, un tas ir tas vēriens, nu, mēs arī pirms tam runājām ilgi, kā un kurā virzienā mēs gribētu virzīties un tā, un tas viņam likās pieņemami, un tad mēs arī to elektroniski ļoti taisījām, kas likās tā, nu, tā kā jāmēģina kaut ko tādu. Es domāju, viņa darbs ir tāds liels, nu, tikpat liels un fundamentāls, kā šī Ibsena Luga, nu, tādā ziņā. Domāju, viņi ir jau nesaraujami. Lai arī iestudējumā galveno varoņu sajūtas un emocijas itin bieži paspilktīn dažādas skaņas un melodiski motīvi, Brands nav muzikāla izrāde. Tajā izskan tikai viena dziesma – Branda lomas atveidotājs Ievas Segliņas izpildījumā. Jančevskis to dēvē par dvēseles izmisuma kliedzienu. Es šo mūziku uztveru kā pilntiesīgu un ļoti spēcīgu partneri, ar kuru man neiet vienmēr viegli tādā ziņā, ka man ir tāpat kā mani partneri skatos, kas ir aktieri, man ar viņu brīžiem ir jācīnās, brīžiem viņa mani palīdz. Viņa ir tā dzīva un ārkārtīgi jaudīga, un man patīk, ka viņa ietver sevī šo izaicinājumu, ko viņa met mums. Aktieriem, ar kuriem kopā mēs esam kā partneri. Par komponistiem var domāt, kā tādās kategorijās, vai viņā ir šī spēja uzburt nekādībā, nekurienē teiksmi, kaut kāds dziļas dzīvesprieka un nāves dārzus un to likteni. Un, manuprāt, to likteni viņš iekarina. Un es tā droši jūtos, šūpojoties viņa skaņdarbos pavisam noteikti. Nu, man liekas, ka ir būtiski, ka skatīties tomēr, ka viņam vismaz garderobē vēl kaut kas prātā paliek ne tikai no tā stāsta, bet arī no, tās muzika, no tā muzikālā tematisma. Nu, es varbūt esmu vecmodīgs, es nezinu, bet man tas liekas ļoti svarīgi, jo man tas pašam patīk. Atjaunotā Branda mūzikas tapšanas stāstam dēls teātri līdzi sekoja Līga Gaigala un Zigurs Ēcēns Latvijas televīzija.